Netālu no krasta starp Viļņiem manāms Ukrainas izlūkdienesta jūras drons Magura. Tas tikko rada skaņu, taču ir īpaši jaudīgs. Viens no galvenajiem trumpiem ir stabils signāls, ko ienaidnieks nevar nomākt pat līdz 800 km attālumam no bāzes. Šo dronu vada operators ar pseidonīmu 13. Viņa vienības darbības jūrā ienaidniekam jau ir labi zināmas. Drona svars var būt 320 kg. Šobrīd lietojam 200, ar to pietiek, lai nogremdētu Krievijas kuģi. Gaidot mērķi, droni jūrā var dreifēt vairākas dienas, un kad mērķis parādās, operators precīzi zina, kur jātrāpa. 13. Stāsta, jūras drona vadībai ir smalks darbs, ir ārkārtīgi svarīgi ierīces sajust. Mēs saprotam visu viņu kuģu uzbūvi, kur jātrāpa vispirms, kur otrajā triecienā, kuras kuģa daļas ir svarīgākās un kritiskas kuģa izdzīvošanai. Mēs vienmēr organizējam savu darbu tā, lai būtu vairākas triecienu iespējas, vairāk nekā tikai viens mērķis. Pēc visiem mūsu panākumiem cilvēkiem uz mums ir lielas cerības. Ierīces aprīkotas arī ar pašiznīcināšanās funkciju gadījumam, ja tiek bojātas. Pēc Ukrainas varas iestāžu ziņām šādi Magura tipa jūras droni sabojājuši 3 un nogremdējuši vēl 5 Krievijas karakuģus. Atšķirībā no citiem Ukrainas drošības dienesta izmantotajiem, šie jūras droni ir mazāki un vieglāk manevrējami. Tas nozīmē, ka, lai arī tos var aprīkot ar mazāku daudzumu sprākstvielu, tie ir izvēcīgāki un var uzbrukt kustīgiem mērķiem. Kā skaidro izstrādātāji, šis modelis tika radīts īpaši kuģu medībām jūrā. Turklāt tas vēl nav sasniedzis pilno potenciālu. Paula Koškina, Latvijas televīzija.